Es domāju, ka no tādiem humāniem apstākļiem mums neapšaubām būtu pareizi tiem ļaudīm, kas tiek vajāti savas pārliecības un savas pretkara pozīcijas dēļ, individuālā kārtā. Un šie lēmumi, tādi, kas ir bijuši šī gada laikā, viņi nav mērāmi, kā saka, tūkstošos un tūkstošos, ka viņi būtu, un Rīga vienmēr viņus ir izvērtējusi katru konkrēto gadījumu, kam mēs šo te humanitāro vīzu dodam. Bet tomēr es esmu par to arī publiski minējis. Es domāju, ka cilvēkiem, nu, vajadzētu nedaudz paskatīties arī uz to statistiku, jo tā statistika ir diezgan, kā saka, viņi runā pat par sevi. Tie, kas apgalvo, ka, lūk, nu, bez mazliet pēdējā gada laikā tik daudz iebraucēju no Krievijas, kā vispār nekad redzēts nav. Nu, tomēr, 19. gads pirms Covida epidēmijas, tajā gadā mēs speciāli vēl paskatījāmies Latvijas konsulārās iestādēs, toreiz mums vēl bija konsulāts arī Pēterburgā un Pleskavā. Gada laikā mēs izdevām šeit kopā Krievijā Šengenas vīzas gandrīz, nu, faktiski 90 tūkstošiem Krievijas pilsoņu. Līdz septembra mēnesim šogad mēs bijām izdevuši nedaudz vairāk par 1000.